Stāvi kalni, straujas nogāzes, citkārt neizbraucami ceļi un pamatīgas dubļu lāmas, jaunajiem zemesardzes visurgājējiem prasmīga vadītāja rokās ir sīkums pat diennakts tumšajā laikā. Pacot šo transporta līdzekli var šķērsot visādus dažādus šķērstus, kas ir nu, daudzreiz kaut ko grūtāk ir izbraukt lielākai tehnikai. Tik instruktora kungs mūsu māca pareizi, kā izbraukt šķērstus un pārvarēt tās situācijas, kuras mēs esam iemācījušies nu, ar šo. Jā, ir daudz savādāka pieredze, daudz savādāka pieeja pie viņas un daudz arī savādāk mēs izprotam kā nekā ar standarta transporta līdzekļiem, kuriem pārvietojamies pa ielu, pārvietojamies kaut kādās trasēs, bet šis ir tieši tas tāds kaut kāds izbaudījums, kaut kur dažreiz tā, nu, maz atvaļinājums, teiksim, tāds mazliet varētu būt no ikdienas dzīves ar šo transporta līdzekli pārvietojoties, labas sajūtas ir. Sešriteņu augstas mobilitātes pārvietošanās tehniku zemesardzes 25. Kājnieku bataljona zemesargi apguva 5 dienu apmācībās, kuru teorētiskā daļa aizvadīta Gulbenē, bet praktiskās mācības turpinājās Madonas Meceras sila trasē un mežos. Tajā sava varēšana bija jāpierāda gan vīriem, gan spēkratiem. Šī ir pamata apmācība uz šīs tehnikas, kur karavīri apgūst pirmkārt jau teorētiskās zināšanas, otrkārt praktiskās zināšanas, ieskaitot vispārējo braukšanu, braukšanu paaugstinātas caurgājumības apstākļos, dažādās ekstremālu situāciju risināšanā. Šīs nav pirmās apmācības, mēs jau esam organizējuši tādas iepriekš. Esam izstrādājuši tā kā kaujas ritmu šīm apmācību norisei. Karavīri apgūst zināšanas ar panākumiem, lieliski pierāda viņas arī dzīvē, cerēsim, ka arī turpmāk tā. Šis te mūsu bataljonā ir otrais apmācības cikls, ko veicam tieši ārrindas zemesargiem ar sešriteņu kvadracikliem, Canon Bombardier Max 650. Kurss ilgst 5 dienu garumā. Šo te 5 dienu garumā zemesargi apgūst dokumentāciju, kas ir jāzina katram autovadītājam Nacionālajos bruņotajos spēkos. Pamat drošību noteikumus, lai varētu pārvietoties ar šādu transporta līdzekli, kā arī viņa pamat uzbūvi vadītāja līmenī, un, protams, praktisko braukšanu dažādos apvidos. Mobilitātes paaugstināšanas nolūkā sešriteņu visurgājēji tiek izmantoti kopš pagājušā gada. Apmācībām, kolektīvajām mācībām un ikdienas uzdevumu veikšanā, tostarp atbalsta sniegšanai iedzīvotājiem, valsts un pašvaldību iestādēm, arī patrulēšanai uz robežas, kas jo īpaši aktuāli ir šobrīd, apliecinot zemesardzi kā ļoti būtisku valsts aizsardzības sistēmas sastāvdaļu. Šī krīzes situācija mums pierāda, kad zemesardze ir spējīga sniegt atbalstu dažādu uzdevumu risināšanā. Ne tikai militāri, bet arī civilajās krīzēs. Un gribētu minēt, ka mūsu bataljona karavīri sniedz atbalstu gan šajā laikā uz robežas, uz valsts ārējās robežas, slēgšanas pasākumiem palīdzot robežsardzei. Un plus arī, protams, mēs sniedzam atbalstu policijai. Jāpiebilst, ka apmācībās piedalījās 10 zemesargi, kuri pēc veiksmīgas eksāmena nokārtošanas tiek plānoti kā šo transporta līdzekļu vadītāji. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.